vairākās vietās, piemēram, Rīgā, uz lieliem ekrāniem ir bilde. Jums patīk šis bildes? Man, labi, ziniet, kas nepatīk? Nu, nenormāli nepatīk. Man nepatīk, ka nav vispār vēstījuma nekāda. Ir pirmais saraksts, vārds, uzvārds, balsojiet. Nu, kas tas nu, tā? Kā vēstījums? Latvijas Krievu Savienība. Tas, un? Tā ir partija, kura atspuguļo Latvijas Krievu viedoklī. Tas ir mūsu vēstījums. Un, à, nemaz nevajag, bez nosaukuma neko nevajag vairāk teikt. Nu, principā jā. Principā jā. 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 Neviena otra partija. Kāds vēstījums ir, es zinu, ka pēc tam pieķersies viss žurnālisti šim salīdzinājumam, kāds vēstījums ir Putinam vai Žirinovskim? Viņš vienkārši fotografija un LDPR. Tatjana ir brends, Miroslavs ir labi atpazīstams, nu, īpaši Latgales pusē. Andrejs nu, vairāk. Nu. Labi, par sevi noklusēšu. Fotografija un pirmais saraksts. Tas nostrādā. Nevajag neko muldēt cilvēki, cik reizes mēs esam jau apdegušies, ka cilvēki nelasa garas programmas. Nē, nē, nē.